Jā, tiek fiksēts vārtu gums pēc pārdomu brīža. Izskatās, ka vārtu tiesas, kurus ap citu šodien jums neprezentēja, bet tieši viņš fiksē vārtu gumu, jo galvenais tiesas sākumā šādu lēmumu nepieņēma. Met tieši klubu virsū vārtu tiesasim, bet ir fiksēts vārtu gums. Meta dažu minūšu laikā no 1-0 uz 1-2. Paskatāmies, šķiet, ka Mārtis Soša tieši ko minēja un savos vārtos tur sita Abdullahi laikam.